Re, viss ēters ir te! Bet kamēr lāčplēša dienas daudzie pasākumi palīdz labāk atminēties un novērtēt mūsu brīvības cīnītāju devumu, ne mazāk svarīgi ir runāt par tiem un ar tiem, kuri šodien veic pienākumus mūsu visu drošības labā. Un viena no viņām ir Dina Skrabe, Zemesardzes 2. Vidzemes brigādes medicīnas rotas komandiere, štāba virssaržante, kur tur dienē 4 gadus un paralēli dienestam arī pilda neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta brigādes ārsta palīga darbu. Esam šorīt Dinu aicinājuši uz sarunu. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt šeit, droši vien, ka nedaudz runājot par to, kas mums ir interesanti vienmēr gan sižetos, gan arī klātienē cilvēkiem runājot par to motivācijas dzirksteli. Kas bija tas, kas jums pamudināja izvēlēties šo zemesardzes dienestu? Zemesardzēs nokļuvu interesantā dzīves periodā. Es neatliekamās palīdzībā strādāju jau 16 gadus, un tajā brīdī, kad es biju mazliet piekusis no tā darba, man nāca piedāvājums pamēģināt dienestu zemesardzē kā militāram mediķim, un es pieņēmu šo izaicinājumu pamēģināt kaut ko jaunu. Ko tas nozīmē? Tas, ka jūs esat mediķis un dienestu zemesardzē, vai tur ir arī kaut kādi tieši īpašie pienākumi šajā zemesardzes vienībā? Es esmu tā kā medicīnas rotas komandiera. Es veidoju medicīnas rotu jau trešo gadu. Sākumā mēs sākām nelielā skaitliskā sastāvā, šobrīd jau rotā dienē ap 80 zemesargiem, kas ir medicīnas personāls. Un man pienākumi tieši ir darboties par un ap medicīnas rotu un mēģināt šeit šo medicīnas spēju vidzemē. Kas ir tas, kas tiešām varbūt šajā jomā ir pašlaik aktuāli? Medicīnas rotas spēja, tā vispār runa par kaut kādām specifiskām, tieši militārām prasmēm, vai tas ir vienkārši civilo ārstu vispārējās prasmes, kurām jābūt reaģēt spējīgām lauka apstākļos gadījumā? Jā, šeit ir dažādi palīdzības sniegšanas līmeņi. Pirmais, ar ko pats galvenais ir šo apmācīt karavīrus glābējus. Tie ir cilvēki, kas darbojās tieši kaujas laukā un ir pirmie, kas sniedz palīdzību cietušiem. Skaidri zināms, ka cietušiem pie smagiem ievainojumiem, pie bīstamām asiņošanām ir jāsniedz tūlītai palīdzību. Ja tā netiks sniegt kaujas laukā, tad uz pārējiem medicīnas līmeņiem es ticamāk karavīrs nenonāks. Līdz ar to mēs apmācam šos karavīrus glābējus. Tas, kas saistās ar medicīnas personālu, arī medicīnas personālam ir jauki, mums ir labas zināšanas medicīnā, taču šeit tā specifika ir, kad tas ir jādara ātri, taktiski, mobili, plus ir klāt jāmācās arī militārās iemaņas, jo mums kā mediķiem ir ne tikai jāsniedz palīdzību, bet arī jāprot sevi aizstāvēt. Kā tādā ikdienas režīmā jūs vidzemē šo visu pilnveidojat un vai tā Ukrainas pieredze tagad ir likusi kaut ko mainīt arī pašmāju militārās medicīnas attīstībā, apmācībās? Tieši tā ir jūsu ikdienas darbu skatot. Viennozīmīgi mums ir ļoti palielinājusies karavīru apmācība, jo katram karavīram, katram ir jāmāk sniegt šī pirmā palīdzība. Līdz ar to mēs esam palielinājuši kursu kapacitāti, kā arī pati medicīnas rota ir palielinājusi medicīnas apmācības. Mēs sevi pilnveidojam dažādās jomās, un viena no tām ir, mēs ceļam savus pagaidu medicīniskos punktus, trenējam, maskējam cilvēks, trenējam traumas, trenējam procedūras. Tās mācības, cik tas ir biešs vai intensīvs posms, respektīvi tā ir tāda diendienas darbošanās vai tas tomēr tā plānots tādās sesijās apmācību nogriežņos? Jā, ja runā par karavīriem, tad tas ir principā katru mēnesi un gandrīz katru nedēļu notiek šī apmācība. Ja runā par medicīnas personālu, tad apmēram 3-4 reizes gadā, kad mēs vācam visu rotu kopā un tad trenējam tieši šīs medicīniskās procedūras. Mēs, medicīnas rota, ņemot vērā, ka militārā medicīnas spēja Latvijā tikai tagad sāk attīstīties, tad mēs kā medicīnas rota arī esam ņēmuši dalību starptautiskās mācībās, braucām mācīties Vācijā mācībās Elite Spirit, kā arī bijām Amerikā uz mācībām Northern Strike, kur braucām kā mobilo ķirurgu vienību, kas starp citu ir arī mūsu medicīnas rotā un šobrīd Nacionālajos bruņotos spēkos tāda unikāla spēja ir tikai mūsu medicīnas rotē. Mobilo ķirurgu vienība. Starp citu klausoties, protams, rodas viens tāds jautājums, cik viegli vai grūti ir šo savienot ar ikdienas darbu, ar īpaši ar jūsu darbu, neatliekamajā medicīniskajā palīdzībā, tāda sajūta, ka brīvā laika nav vai brīvais laiks tad tiek veltīts visu zemesardzei?
Jā, savienot šos darbus ir grūti, jo neatliekamās palīdzībā man ir jāstrādā, un man šis darbs patīk, man ir jāuztur savu kvalifikāciju, bet jā, nedēļas nogals, nu, principā viss paiet mācībās, vai nu jāmācās pašai militārās iemaņas, vai nu jāpalīdz ar rotu celt augšām, ja pagaida medicīniskos punktus, bet brīvā laika. Ir maz. Nu, tas, jā, tas prasa saņemšanos, bet es ļoti ceru, ka tie apkārt esošie arī kolēģi, arī droši vien medicīnas personāls tikpat labi spēj to garu arī tā stingri pacelt, uzšūpot. Es apsītu par lāčplēšu dienu, ja runājam. Tad, vai jums ir kaut kādas tradīcijas arī, kā šai dienai tieši pievēršoties, kā to atzīmēt, svinēt, ko šodien, teiksim, plānojat? Šodien es plānoju pavadīt laiku ar ģimeni, bet parasti lāčplēšu diena ir tā, kad mums tā ir svētku sajūta. Mēs pieliekam lentītes, dodamies lāpu gājienā. Šovakar es plānoju vienkārši ar ģimeni paskatīties kādu filmu, dvēseļu puteni.